Sveicināti skatītāji! Mans vārds Māris Reibauts, esam raidījumā Nākotnes medicīna. Šīs dienas raidījums ir par modernu vēnu ārstēšanu jaunākām metodēm. Un studijā ir diezgan daudz iekārtas, bet kas gan ir iekārtas bez speciālistiem. Un tad ir divi eksperti. Pirmais ir Pēters Gerke. Sveicināti! Tad ķirurgs, flebologs un arī proktologs Baltijas vēnu klīnikas viens no vadošiem darbiniekiem. Un otrs ir Ints Odrs, asins ar ķirurgs, strādā gan Baltijas vēnu klīnikā, gan arī Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā. Tad daudzu metožu ieviesējs un vadošais speciālists dažādās fleboloģijas apakšnozarēs. Sveicināti. Pēter, es gribu pajautāt tādu lietu. Tavā CV ir rakstīts ķirurgs, flebologs, proktologs. Kas ir tas, kas vieno proktoloģiju ar fleboloģiju? No, jāsaka, ka šīs abas lietas ir ķirurģijas apakš lietas, un faktiski gan tur ir vēnu problēmas. Fleboloģija tās ir kāja vēnu problēmas, proktoloģijā tās ir hemoroidālā slimība, tātad asins ar problēmas šajā zonā. Būtībā tas pats, bet tikai dažādās vietās. Lokalizācijās, jā. Tu intēci, ka pie tevis laužās kamerētā kādreiz? Jā, ir bijis kādreiz cilvēks ienāk un saka, lūdzu aiziet noģerbieties, un viņš novalk ne kājas, bet kādu citu vietu rāda man. Saka, man jāiet pie Pētera. Nu, jābūt ir universāliem, ja, tā kā, nu, jābūt gatviem uz visu. Jā, bet, ja nopietni, Int, tu pēc tam nesen atgriezies no tāda nozīmīga notikuma, kas bija Ziemeļvalstu endovenozēs fórums, kas notika Vācijā. Kas tas par tādu fórumu un ko tu tur darīji, zini, kad uzstājies? Jā, nu, tas ir pirmais tāds augst ekspertu līmeņu fórums, kas ir veltīts taisni endovenozām metodēm. Pirmsākumu meklējām pirms diviem gadiem, kad mēs pulcējāmies Vācijā saistībā ar Venesīlu, jeb Līmas metodas konferencēm, publicējām savus datus, un tad es kopā ar kolēģiem Ulfu Ciero no Vācijas, kurš ir pasaulē šobrīd vispieredzējušākais, teiksim, Līmas eksperts, un otrs kolēģis Karls Henris Skelps no Zviedrijas. Mēs trīt tā kā nolēmām, ka būtu nepieciešams izveidot speciālu konferenci, taisni veltīt tieši endovenozām metodēm, lai būtu ļoti iespējams sīki izanalizēt, kur metoda labāk un tādos ekspertu līmenī. Nu, un tad šogad Vācijā, Rostokā, Varnemundē, bija pirmais šis mītiņš, kur bija ārsti no 50 valstīm sapulcējās. Un 50 valstīm? Tas ir, atnojas, 50 ārsti no mazāk valstī, jā. Un bija ļoti interesanti salīdzināt rezultātus, jo ir pagājuši 5 gadi, kopš ir Līma pasaulē parādījusies, un tā kā mēs bijām piektie pasaulē, kur to sāka pielietot, tad mums pa 5 gadiem arī sakrājies liela pieredze, un 5 gadi faktiski ir atskaits punkts, jebkurai metodei par šīs metodas efektivitāti, vai viņa ir laba vai nav. Tas ir visos klīniskos pētījumos, tāpat šie 5 gadi šī robeža. Nu, un mūsu rezultāti ir tikpat labi kā Vācijā, kā pārējiem, un viņi faktiski ir tikpat labi arī kā pārliecinošās termiskās metodas, kā lāzers, kā radiofrekvence. Pēc tam mēs izveidojam arī konsensus, kas tiks publicēts Eiropas vadošajos asins vai ķirurģijas žurnālos. Un tika nolēmts arī rīkot, protams, nākamo šo endovenozo fórumu. Un tas tika publiks balsojums tika veikts par izvēlēties vietu, un publika nobalsoja par Rīgu. Tā kā nākamgad šī starptautiskā konference notiks Rīgā, visticamāk jūnijā. Nu, tā ir arī atzinība īstenībā mūsu sasniegumiem, es domāju, vai ne? Noteikti. Gan mums, gan Rīgai, gan Latvijai kā tādai. Labi, bet lai mēs saprastu, par ko iet runa, es palūkšu parādīt nelielu animāciju par to, kas ir šī te Līmas metoda. Un lūkšu Pēteru komentēt, lūdzu. Jā, tātad biolīmas metode, faktiski vadošā, vismaz invazīvākā ārstēšanas metode pie vēnu patoloģijām, kājām vēnām. Un šeit jūs redzat, kā šī metoda tiek pielietota. Ja, tātad bojātā vēnas posmā tiek ievadīts speciāls līmas katetrs un ar ierīci, kas izmizina šo līmu speciālā veidā, ļoti mikroskopiskos daudzumos šī vēna tiek
aizlīmēta un slēgta. Faktiski, tuvāko 3 minūšu laikā pēc šīs metodes pielietojuma cilvēks ar veselu venozo sistēmu var doties ikdienas gaitās. Šeit jūs redzat, kā notiek šī procedūra, tātad izsmidzināta līme iekšpus vēnas un tad saspiežot un turot no 1 līdz 3 minūtēm, mēs vienkārši salīmējam kopā. Nu, izskatās ļoti vienkārši. Kādas ir šobrīd atziņas par šo metodiņu? Metodes ir pierādījusi kā absolūti ideālu metodu cilvēkiem, kuriem ir bailes no sāpēm, jo šī vienīgā metoda pasaulē, kur nav nepieciešama atsāpināšana, neskaita šo vienu dūrienu vietu, kur tik FD katetrs, tad pārējais... Tikai viens dūriens un viss... Jā, un tā dūriena vieta tiek arī pirms tam atsāpināta, tā kā faktiski nav. Nākamais, šī metoda ir laba ar ļoti ātru rehabilitāciju. Tas nozīmē, ka pirmkārt nav vajadzīga kompresijas zeķe. Otrkārt, šī dūriena vieta ir tik maza, ka plāksters nepieciešams tikai vienu dienu. Un es jau esmu iepriekš teicis, ka šo līmes metodu arī pielietoju vienai mūsu kolēģei. Un viņa 5. Dienā pēc operācijas aizbrauca uz Parīzi un noskrēja pusmaratonu. Noskrēja pusmaratonu? Jā, tā kā tas nozīmē, cik ātri ir rehabilitācija, cik ļoti labs kosmētiskais efekts, jau nav hematomas. Un viņa ir īpaši piemērota gadījumos, kad ir bojāta lielā stumbra vēna. Un kad ir daži sāndzari, kas atiet no šīs lielās vēnas, un tad viņa ātri saplūka. Bet esmu dzirdējis, ka kad arī citi vēnu ārsti saka, ka viņi arī var aizlīmēt vēnas ar kaut kādu ar putu skleroterapijas metodu vai tamlīdzīgu. Kur ir atšķirība? Atšķirība ir tā, ka tas ir tāds tauts žargons aizlīmēt, jo viņi tā kā saprot. Bet būtībā tā ir absolūti cita metoda, jo putu skleroterapija tā ir vēnas ķīmiska iznīcināšana, ķīmiska destrukcija. Un šī metoda nav droša uz lielu vēnu slēgšanu. Viņa ir ļoti laba, viņa ir laba vieta, lai veiktu šos mazo kapilāru vēnu slēgšanu. Jūs šo metodu arī lietojat? Mēs visu lietojam, ja viņa ir, katrai metoda ir savu vietu. Viņa ir laba arī kaut kādu recidīvu sīku vēnu slēgšanai, bet uz maģistrālo lielu vēnu slēgšanu to, protams, var izdarīt. Un ja ārsts ir pieredzējis, tur izdarīt arī pietiekamu kvalitatīvu, bet vienmēr pastāv risks, pirmkārt, lai noslēgtu lielu vēnu, nepieciešams augstas koncentrācijas putas, kas savukārt rada risku pigmenta ādas pigmentācijai. Otrkārt, šis rada lielāku risku dziļo vēnu trombozei. Un treškārt, ilgtermiņa efektivitāte šai metodē pēc dažādiem literatūras datiem ir no 65 līdz 85%. Skaidrs, bet tad putas un līme, tās ir dažādas lietas. Tas nav viens un tas pats. Es vēl gribēju pieminēt par biolīmu. Šī metoda ir ārkārtīgi laba arī pacientiem, kuriem ir smagas dažādas blakus saslimšanas, tā skaitā kardiālas, nieru un aknu mazspējas. Jo šī metoda absolūti droša, absolūti minimāli invazīva un ir pielietojama. Praktiski nav kontraindikācija. Veselības stāvoklis nav kontraindikācija. Nu jā, tāpēc, ka ja mēs pielietojam jebkuru termisko metodu, viņi nepieciešama šī tumescenta anestēzija, tas nozīmē vismaz pus liter anestezējušās vīles ievad, kas varbūt papildus daudz nepanesam, kur ir alerģija, termiski iedarbība, jā, riski un tā tālāk. Labi, bet kā ir ar šīm izmaksām? Šī metoda ir dārga? Jā, nu, viņi pēc izmaksas ziņā šobrīd ir tiešām visaugstākās izmaksas pacientam, bet šai Vācijā arī satiku šīs Eiropas, tās teikt, pārstāvjus, vadošos, un viņi mums apsolīja, ka cena tuvākā laikā tiks samazināta. Tā kā es domāju, pacientiem visiem ir gaidams patīkams pārsteigums, un tā metoda kļūst pieejamāka. Tas gan būtu labi. Es saprotu, ka tas līmes komplekss ir uz galda. Pēter parāda, kā viņš izskatās apmēram. Būtībā tas ir katetrs, kurā tātad ir šī līme. Šādi izskatās. Jā, tātad ir smidzinātāja pistole, kas izsmidzina šo līmi speciālā koncentrācijā un daudzumā iekšpus vēnas. Un šeit ir aprīkojums, ar kuru palīdzību mēs to darām. Būtībā ir tā, ka viņa tiek ļoti precīzi dozēta. Ik pa 3 centriem tiek injicēts viens piliens, un tas nav tā, ka mēs ieslēdzam pistoli un tur kaut kas aizplūst, atšķirībā no putu. Labi, bet nu, 5 gadu pieredze veikta simtiem operācijas, jeb tūkstošiem jau? Nē, nav tūkstošiem. Mums ir veikts personīgi man 400, bišķi vairāk kā 450 kopā. Baltijas vēnu klinikā ir jau krietni vairāk, bet
Kādas ir atziņas? Tas ir droši? Metode pilnīgi droša. Viņa nav piemērota pilnīgi visiem anatomiskiem variantiem. Skaidrs. Bet toties pāriem anatomiskiem variantiem mums ir pieejams lazera metodes. Kuras... Labi. Labi, bet Intis zina, ka tu arī prezentēji šajā pašā formā vēl vienu unikālu metodi, kur lielā mērā tu esi autors. Izstāsti, kas tev ir par metodi? Kas ir tas, ko tu dari tiem sānu zariem? Un varbūt es lūkšu šeit rādīt jau video, un tad tu arī varētu komentēt, kas tu notiek. Nu, faktiski... Sagaidīsim to video. Faktiski tā ir tā pati endovenozā lazera ablācija, tikai es viņu sauktu par absolūto endovenozu lazera ablāciju, jeb totālu lazera ablāciju, jo parasti mēs noslēdzam stumbru vēnu ar lāzeru un sānzars operē ārā. Lai mazinātu varbūt kaut kādas asiņošanas risks, mēs ievadām putas pirms tam un tad ekstirpējam zars, bet tāpatās ir varam zināms hematomas. Šajā gadījumā es izmantoju to, ka mums sadarbībā ar rūpnīcu ir pieejami visjaunākie lāzeri, visjaunākās paaudzes sviļņu garumi, nevis 1470, bet 2000. Jā. Un faktiski šie lāzeri ir 10 reizes efektīvāki uz ūdens absorpcijas spēju, tas ļauj pa 30% samazināt jaudu. Viņi nerada pigmentāciju. Un mums arī speciāli pieejam ļoti tievu katetru, un tas radīja iespēju vairs sānzars neoperēt ārā, bet visu sānzars noslēgt ar lāzeri. Līdz ar to mēs panākam ārkārtīgi labu kosmētisko efektu. Mums nav, redziet, šeit ir tievais un rasnais zars, tas ir lāzervats, var salīdzināt pēc izmēriem. Un viņiem ir dažādas ievadas mehānismi, ko es pēc tam parādīšu jums. Un faktiski ir ārkārtīgi ātra rehabilitācija. Pacientam nav hematomas, nav zilumi tātad. Plāksteri nepieciešam tikai divas dienas. Kompresijas zeķi pie parastās metodes mēs nesam mēnesi, tad šajā gadījumā ir nepieciešama tikai vienu nedēļu. Un ir arī ļoti ātra rehabilitācija līdzīgi kā pie līmes metodes. Ko mēs šeit redzam? Šeit mēs redzam, ka šis īpaši tievais radiālais gaismas vats tiek ievadīts sānzarā, un šeit jūs redzat uzreiz jau kaitu līti pēc operācijas, jūs redzat, nav griezumi, nav zilumi. Pacients jūtas apmierināts, laimīgs. Pacients joprojām ir laimīgs? Joprojām laimīgs. Labi. Intis redz, ka tev šeit ir atsimrot līdz tas ļoti īpaši tievais lāzeris, varbūt mums var viņu ātri nodemonstrēt. Jā, nu tātad, lai standartā mēs ievadītu šo lāzeru, kas ir 600 mikrometru radiālais vats, ir nepieciešams šāds te ievadas mehānisms. Un, kā saprotams, šādu katetru mēs nevaram ievadīt jebkurā mazā sānzariņā. Tikai lielos. Tikai lielos. Toties, lai ievadīt šo tievo lāzeru vadu, mums pietiek ar šādu mazu katetru. Faktiski tas ir parastais intravenozais katetrs, kanula, kaut ko ievad parasti injekcijām izmanto. Un viņu mēs varam ievadīt caur viņu iekšā jebkurā sānzarā, jebkurā perforantā vēnā. Un kā viņš staro? Mēs varam redzēt, ka viņš izstaro radiāli, gaismu. Ja. Tātad mēs ievadījam iekšā un redzam, kā veidojas smuks. Gredzens, gaisma tika izstarot uz sāniem, tas ir ļoti precīzi dozēts, gaisma neizstarojas uz priekšu, nav lieka apdagumi un ir ļoti labs gan kosmētiskais, gan ārstnieciskais rezultāts. Un tad šī jaunā metoda aizstāja to, ka sānu zarus pētēr tad likvidēja kā? Ko nozīmē tā klasiskā operācija? Jā. Klasiskā operācija tātad, kad mēs aiztaisījām ciet lielo, jeb stumbru vēnu vai no lāzera kā cita termiska metoda endovazā. Un pēc tam šos te sānu zarus likvidējām ar maziem punktveida tādiem iegriezieniem un speciāliem māķīšiem, instrumentiem, ar kur palīdzību mēs vilkām viņus ārā. Tomēr tā kā izraušana? Izraušana, jā. Un, protams, ka tas ir daudz traumatiskāks veids nekā tas, ko demonstrē Ints. Pēc operācijas periodā ir lielāka asins izplūdumi un, protams, arī dzīšana ilgstošāka ir nepieciešams nēsāt šos te plāksteres speciālos nevis tā kā instāstī pāris dienas, bet vismaz 10-12 dienas. Un, protams, rehabilitācija arī nedaudz pagarināta. Bet ar skleroterapijas metodu arī var mēģināt slēgt sānu zarus, jeb tomēr tas nav tik vienkārši? Tas ir atkarīgs no tā, cik liels diametrs ir, jo nevienmēr mērķtiecīgi izmantot skleroterapiju, ja pārāk liels diametrs un jāizmanto liels koncentrācijas medikaments. Paliek pigmentācija, sacietējuma, infiltrācija un tā rehabilitācija. Sāps pacientam. Sāps ir, jā. Tā kā. Jo skleroterapija būtībā rada iekaisumu lokāli.
Jā. Bet kā ir ar sāpēm? Tad tomēr es saprotu, ka šajā gadījumā ir ļoti brīnišķīgs pēcoperatīvs periods un lielisks rezultāts uzreiz. Bet kā ar to sāpīgumu šajā gadījumā? Jo tomēr ir, saprotu, vairāk dūrien. Jā, šīs metodes, nu, mīnuss ir tas, ka ir daudz dūrienu. Nu, kā jebkurai lāzera metodē, faktiski. Tāpēc ir ļoti būtiski panākt pacienta komfortu. Un šim nolūkam mēs izmantojam speciālu etanoks gāzes anestēziju. Tas tāds ir zālīt uzpīpē pacients? Es domāju, tas ir nākamais solis, uz ko mēs ejam. Jo jau... mēs ejam. Ja tur par marihuānas legalizāciju. Latvijā vēl nav legalizēta. Vēl nav. Kanādā legalizēta, bet Latvijā jau sāp jāārst. Jā, bet tā par to nopietni runā ārstniecības nolūkos, jo ir gadījumi, ka tiešām nekāda precizā medikamenta nelīdz. No labi, bet kā mēs darām, kas tā ir? Mēs izmantojam smieklu gāzi. Smieklu gāzi? Jā, kuru var lietot jau bērniem no 3 mēnešu vecuma. Viņa ir absolūti droša. Tā gan ir gadsimtiem pārbaudīt, es saprotu. Gadsimtiem pārbaudīt, jā. Gāzi ir speciāli samaisīta attiecībā ar skābekli 1:1. Līdz ar to viņa nav iespējams pārdozēt. Pacientam pašam tik iedota maska. Viņš pats ir anestezologs. Viņš elpo, cik viņš vēlas. Lai sajustos komfortabli. Bet no viņas neaizmieg, no viņas nepaliek dūla galva. Un iedarbība... Pēdēr, kas tur notiek? Tie pacienti smējās, ķiķina, stāst anekdotes? Ja pacients ir elpojis kvalitātīvi dziļi, tad viņš sāk kļūt jautrāks, sāk stāstīt dažādas gadījumus. Viņam liekas, ka viņš atrodas rūtne operācijas zālē, bet varbūt kādā viņa nekārt mūs no galda gadījumā, ne? Nu, cenšās. Bet, protams, kad mūsu personāls to pieskata, regulē, tā kā viss noteikti kā jābūt. Tā kā atsāpināšana tomēr ir iespējama šādā veidā. Un, jā. Protams. Un ja ļoti vajag, tad arī ir iespējams kaut kāds medikaments ievadīt, kas... Daži pacienti jautā, kāpēc jūs vienkārši neiedodat pilnu narkozi un neoperējiet. Darīt to var. Pirmkārt, jebkur narkoze ir, nu, liekas risks. Nē, tas ir skaidrs. Viņa kaitīga veselība, jā. Kāpēc liek elpot kaut kādas gāzes maisījums. Bet kaut kāda premedikācija, piemēram, kaut kāds kokteili ir, tas arī iespējams ir. Ir iespējams, jā. Tā kā to. Labi. Šeit stāv priekšā tomēr daudz iekārtas. Kungi, un mēs jau tā runas gaitā saprotam, ka kvalitīvā viena ārstniecība ir vajadzīga daudz metošu kombinācija. Īsta fleboloģija sastāv no daudz metošu kombinācijas, nevis no kaut kādas vienas metodas. Kas šeit ir redzams par iekārtām un ko jūs varat tā īsumā pateikt, kādas metodas šobrīd kombinē Baltijas vēna klīnika, lai pacientam dot pašlabāko? Jā, nu mums ir pieejams visas pašreiz pasaulē pieejamās ārstēšanas metodes. Un šeit jūs redzat, tātad ir lāzeriekārts, ir divu viļņu garumu lāzeriekārts, tātad 1500 un 2000 modelis, kas nedaudz savādāk iedarbojās uz audiem. Stop, tātad ir lāzeriem, es saprotu, ir trīs paaudzes. Ir pirmās paaudzes, kuras mēs nelieto. Jā. Kur mēs sākam 2002. Gadā. Pirmie, Baltijā. Jā. Un tad ir zelta, tagad it kā zelta standarts otrās paudzes lāzeri, 1500. Jā. Un šeit jau ir redzams trešās paudzes, vismodernākais. 2000. Viss saudzīgākais. Jā. Tu atšķirība ir viļņu garumos un iedarbībā uz audiem. Jā, tā ir tā atšķirība. Šeit vēl jūs redzat, ir radiofrekvences ierīce. Viņas darbība nedaudz atšķirās no lāzera, ja lāzers ir gaismas starojums. Tad radiofrekvence ir elektromagnētiskais starojums, kas iedarbojās ar temperatūras palīdzību uz audiem, slēdz viņus. Nu, tā līdzīgi, termiski, jā? Nu, termiski, tā viss, tās ir izņemot biolīmu, viss pārējās, un skleroterapi, viss pārējās ir termiskas metodes. Un nākošā mums ir arī tvaika mikroimpulsu ierīce, kura iedarbojās ar destilētu ūdens tvaikiem. Šī metode parasti tiek pielietota pie recidīviem, pie iepriekš operētām kāju vēnām, kad ir recidīvi pēc klasiskām operācijām, vai ja ir ļoti daudz saunu zaru, vai ja ir ļoti liela diametra vēna, jo atšķirībā no iepriekš minētajām termiskajām metodēm šī metode ietver lielāku nogriežu garumu. Tātad ar šīs metodas palīdzību var slēgt plašāku lauku. Nu, principā, katrs impuls izplatās 2 cm diametrāli. Inti, vai šādas te komplektiņas kaut kur, vai tas ir tā bieži pasaulē sastopams? Ka... Nē, ir pāris klīnikas, kuras redzējis 3 metodas, bet visas 5, nē. Vairāk? Jā, te vairāk kā 5 metodas. Nu, sanāk kopā, jā. Un tādas klīnikas pasaulē daudz?
Es tāds neesmu redzējis, es esmu daudz kur bijis. Es godīgi sakot, neesmu redzējis tik tāda tehnoloģija kopum, kā ir Baltijas vēna klinikā, nav. Jā, bet nu, tas nozīmē to, ka mēs pacientam dodam to, kas viņam tiešām ir piemērots, nevis varbūt piedāvājam to, kas mums vienkārši ir, vai ne? Un tur ir atšķirība. Varbūt izdarīsim tā, paskatīsimies tagad vēl nedaudz attēlus par to, kas ir pirms un pēc, varbūt pakomentēt, ar kādām metodēm šī rezultāti ir sasniegt. Tad paskatīsimies bildes. Pacienti pirms operācijas pēc. Jā. Jā, tātad šeit jūs redzat pacienti ar izteiktu vēnu varikozu, abās kājās zemāts vēnu varikoze. Apakšstilbā var redzēt arī pigmentāciju kreisajā kājā. Šeit jūs redzat, kā ķirurgs pirms operācijas sagatavo pacientu, tad tas ir tā saucējais mappings, jeb vēnu iezīmēšana, lai varētu optimāli izoperēt precīzi bojātos vēnu posmus. Jo guļu stāvoklī vēnas saplok un nav redzams. Nu, un šeit jūs redzat rezultātu pēc operācijas. Lūk tā. Nu, nav kā jaunībā tās kājas, bet viņas ir... Jā, bet viņas ir vesels no vēna. Bet, principā, ja izārstē šo lielo vēnu mazspēju, kas ir daļtām vēnām, tad pigmentācija apmēram gadu, divgadu laikā vai nu izzūd pilnībā, vai izteikti mazinās. Un arī ādas stāvoklis uzlabojas, viņa kļūst mīkstāk. Trofika mainās, jā. Mainās. Un ir mazāk riska, ka būs trofiskās šķūles pēc tam. Protams. Jā, nu šeit jūs redzat pacients, kurš tiks operēts ar šo manas jauno absolūto lāzerablāciju. Redzat, ir izteikti varikos, gan augšstilbā sānos, gan viss galvenā vēns. Tie ir tie sānu zāri, faktiski. Ja jā, tie, kas ir sarkanie, ir iezīmēti, tie, kas redzam, zilais ir iezīmēts tas, kas ir bojāts, ko redzam tikai sonogrāfiski. Ar aplīšiem iezīmēts ir bojātās perforantās vēns ar krustiņiem. Un šeit jūs redzat, tas nav mēnesis pēc operācijas, tā ir 4. Diena pēc operācijas. Jūs redzat, nav nu viena varikoze, nav nu viena brūce. Un nekādas pigmentācijas? Nav pigmentācijas. Tas ir tas pats arī pacients bija pirms operācijas, vēl pirms iezīmēšanas. Un tas arī ir jau 4. Diena pēc operācijas. Kā jūs redzat, nav neviena pārsē, neviena plāksteru. Viss ir skaisti. Jā. Rezultāti iespējīgi. Bet, kā jūs varat komentēt, ir nācies redzēt, ir kaut kāda te vienā ar klīniku, kas vispār stāsta, ka viņi veico 60% vispār vēnu operācijas un tā tālāk. Un tur kaut kāds stāsts, ka šie te sānu zari paši mēdot aizslēgties. Tā ir taisnība, sānu zari var saplakt, var mazināties, bet tas ir atsevišķos gadījumos. Ja ir bojāti liela stumbra vēnu, viņas ir tieši attiežas sānu zari, viņi, noslēdzot stumbra vēnu, pamazām saplok. Bet tas ir pie nosacījuma, ja nav pievads no perforantām vēnām, un ja šie sānu zari nav ļoti daudz. Pretējā gadījumā... Kaut kādās gadījumā tas var notikt. Tas var notikt. Dažos tas var notikt, jā. Parasti tas notikt. Ja sānu zariem ir komunikācija ar kādu citu vēnu basēnu, tad tas nenotiek. Un sevišķi, ja tas ir saucamā tā vēna accessorija, kas iet augšstilba ārmalu, daudz varikozu zari, tad faktiski šī metoda ir pilnīgi neefektīva. Tas nozīmē, ka ir tāda pieeja, ka varbūt it kā, lai pacientam šķistu lētāk, viņam papriekš piedāvā slēgt tos galvenais cerēt, kas galvenos asinsvedus slēdz, tālāk sānu zariem it kā būtu jāslēdz pašiem, bet tas nenotiek, tad viņi operē vēlreiz. Jā, nu, es gribēju piebilst, ka ķirurgs flebologs veicot šo te sonogrāfiju kā vienām pirms operācijas izmeklējot, jau redz, vai slēgsties vai nē. Jā, tas ir pieejams. Un to ir diezgan viegli notestēt un pateikt. Uzreiz. Ok, tā kā varbūt, kad ļoti daudz operācijas rodās no tā, ka viņas tik tā kā mākslīgi sadalītas varbūt divās daļās, lai būtu nu, pacientiem iespēja no man, biežāk apmeklēt dakterus un samaksāt divreiz? Jā, tas ir diezgan raksturīgi ārstiem, kuri ir kādreiz strādājuši vai mācījušies bijušajās padomu savienības, teiksim, republikās. Un, jo es tikko arī apmeklēju Melnās jūras endovenozo forumu, tur viena jauna meitene uzstājās un teica, viņa esot 3 gados izoperējis 5000 lāzera operācijas. Nu skaidrs, labi, kritiskā domāšana ir jādomā kritiski un kas ir svarīgs flebologijā, tas ir viss metožu kopums. Latvijā tas ir pieejams ar Baltijas vēna klīnikā vislielākā pieredze un visi metožu pionieri bija šodien studijā, tā kā paldies jums, kolēģi. Paldies, ka bija raidījums nākotnes medicīnas tikšanos nākošajā raidījumā.